Latvijas žurnālistu iespējas brīvi strādāt ir augstas. Tā secināts jaunākajā preses brīvības reitingā, ko izveidojas organizācija Žurnālisti bez robežām. Tajā Latvija ir ierindojusies ļoti augstā 13. vietā, dalot to ar tādām valstīm kā Austrija un Jaunzēlande. Tomēr lieliem priekiem nav pamata, jo viena gada laikā Latvija zaudējusi 6 pozīcijas šajā reitingā. Turklāt preses brīvība mūsu kaimiņvalstīs novērtēta daudz augstāk. Attiecīgi Igaunija ieņem 6., bet Lietuva 10. pozīciju. Tas ļauj secināt, ka vismaz valstiskā regulējuma dēļ preses brīvība pie mums nav apdraudēta. Taču šīs nedēļas gadījums Kuldīgā liek zvanīt trauksmes zvanus. Pēc kādas žurnālistas automašīnas dedzināšanas radušās aizdomas, ka tā iespējams mēģināts atriepties par kādu publikāciju. Demokrātiskā sabiedrībā šādi gadījumi mēdz notikt ļoti reti, tāpēc Jānis Geste skaidroja, vai auto dedzināšana tiešām saistīta ar mūsu amata brāļu profesionālo darbību. Nu, es jums varētu to iekuši parādīt. Tā šobrīd izskatās Kuldīgas laikraksta kurzemnieks žurnālists sarkanais Ford Focus. Otrdienas vakarā kāds ļaundaris, pagaidām nezināma iemesla vadīts, auto izsita stiklu, ielēja degmaisījumu un ar pašdarinātu lāpu aizdedzināja. Žurnālisti tobrīd redakcijā neko slikti nenojaušot, strādāja pie kārtējā raksta. No vienas puses varbūt gribas domāt, ka tā kā Kuldīga ir bēdīgi slavena ar saviem šķūnīšu dedzinātājiem, ka varbūt vienkārši tā ir kāda jauna pakāpe kādam dedzināt gribošam cilvēkam viņa darbībā. Vienkārši kaut kur pasēdiet krūmos malā, paskatīties, kā skaisti deg skaista mašīna. Savu seju un vārdu žurnālisti nevēlas atklāt, ja nu tomēr dedzināšana bijusi tieši saistīta ar viņas profesionālo darbību. Ikdienā viņi raksta par tieslietām, arī dedzināšanām. Kolēģi viņu raksturo kā cilvēku, kas rok līdz saknei. Es nebūtu sevi nepārvērtēju un es ticu, ka mani raksti varbūt nav paši garlaicīgākie, bet neviens no rakstiem, kurš arī kādam nav paticis, patiešām nav tādu pūļu un tāda riska vērts, lai darītu kaut ko tam līdzīgu. Gan pašai žurnālistei, gan laikraksta redaktorai šobrīd par notikušā iemesliem ir vairākas versijas. Neviena negrib pieļaut, ka dedzināšana bijusi apzināti vērsta pret žurnālistu profesijas dēļ, taču vairākas lietas liek domāt par pretējo. Auto bija aplīmēts ar laikrakstu logo, tas stāvēja pie redakcijas, un iespējams tikai sakritība. Dažas nedēļas iepriekš redakcijā viesojies kāds ļoti sadusmots raksta varonis. Viņa balsī varbūt tos daudz arī varēja saklausīt. Katrā ziņā viņš bija ārkārtīgi niklis, viņš pacēla balsi, viņš kliedza uz mani un uz kolēģi. Bet arī negribas tā uzreiz momentā saistīt, kad tas ir saistāms kopā. Laikraksta redaktori gan smēj, dusmīgi cilvēki ir redakcijas ikdiena. Gadījumi, kad vārdos izteikti draudi pārvērtušies darbos, par laimi līdz šim nav bijuši bieži. Redakcijai reiz esot izsist logi, savulaik kāds žurnālists saņēmis ar ģimenes locekļiem saistītus draudus. Man negribētos domāt, ka tas ir saistīts ar žurnālistu darbu, jo tad ir uzreiz jautājums, kur mēs esam nonākuši, kādā valstī, kādā vidē mēs dzīvojam. Kas notiek pat mazajā mīļajā Kuldīgā? Man tā ļoti negribētos domāt. Nezinu, vai tās ir metodas, kā ietekmēt vārda brīvību, vai tā ir vienkārši kaut kāda cilvēka, varbūt tāda vēlme, vienkārši, kas izriet no šī konkrētā cilvēka, varbūt paša domāšanas veida un pašu vērtībām, ka viņam liekas, ka tādā veidā var kārtot lietas. Jo, ja tu esi neapmierināts ar kādu rakstu, tu jau vari nākt uz redakciju, tu vari sūdzēt tiesā šo žurnālistu un šo avīzi. Izmanto tādas civilizētas metodas, to parasto kārtību, kādā tas tiek darīts. Versiju, ka dedzināšana saistīta ar žurnālistu profesionālu darbību, izskata arī policija. Līdz šim tam pierādījums nav izdevies iegūt. Policija gan uzskata, ka tas nav bijis kārtējais Kuldīgas dedzinātāja darbs. Es domāju, ka tā versija ir diezgan nopietna un pie tās mēs arī nopietni strādāsim. Kad ir degušas automašīnas, bet tas pamatā nav saistīts ar pirmā darbību. Tas ir vai nu personiskas attiecības, vai tam līdzīgi, vai huligānisms. Vismaz katrā ziņā tos cilvēkus, kurus mēs esam aizturējuši par dedzināšanām saistībā ar ēkām, par automašīnu dedzināšanām nav aizturēti. Līdz šim saistībā ar notikušo policija aizturējusi 2 personas. Viņa loma dedzināšanā pagaidām gan nav skaidra. Es apmēram tā kaut kādus 50% es to saistu ar kurzemnieku vārdu un kaut kādus 50% es domāju, ka varbūt tas ir kāds tiešām kāds saucamais dedzinātājs, kādu uz Kuldīgā diemžēl netrūkst, un kad šoreiz viņš ir nolūkojis mašīnu, bet tad ir jāgaida nākamā mašīna. Tad tas tāpat kā bija viens šķūnīts, otrs šķūnīts māja, ja vēl viena māja. Un ja nākamā mašīna nedegs, tad tas ir skaidrs, ka tas ir tad vai nu pret žurnālistu, vai pret redakciju. Noskaņojums Kuldīgā šobrīd gan parāda ko citu. Vārdos neviens ne redakcijā, ne arī policijā negrib atzīt, ka ir pārliecināti dedzināšana saistīta ar žurnālistas profesionālo darbību. Taču interviju laikā nepamet sajūtu, ka par to neviens nemaz nešaubās. Un ja tā, tas ir nopietns signāls par mēģinājumiem ietekmēt 4. varu, ko nedrīkst atstāt bez ievērības. Ja kāds ir vēlējies kaut ko panākt attiecībā uz manu attieksmi vai uz manu darbu, tad man jāsaka, ka pūles ir veltas un tas darbs ir vējā, tāpēc, ka materiālās vērtības nāk un iet, ir daudz svarīgākas vērtības, kas paliks, un tas, tādā ziņā tas man nespēja ietekmēt tieši otrādi, varbūt, viņš ir panācis pretējo efektu.